Re, viss ēters ir te! Jēkabpils novada pansionātā Jaunā muiža labdarības akcija ārste sniedza bezmaksas konsultācijas pansionāta iemītniekiem, palīdzot saprast, ko iesākt ar locītavu un muguras sāpju gadījumiem. Šādu iespēju pansionātā vērtē kā ļoti labi iniciatīvi, jo nereti iemītniekiem pie ārsta ir jāgaida garās rindās. Traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris ir labdarības akcijas Dzīvo vesels iniciators. Vairākus gadus pēc kārtas viņa idejai atsaucās daudzi ārsti un medicīnas speciālisti, sniedzot Jēkabpils un tuvākās apkārtnes iedzīvotājiem bezmaksas konsultācijas un operācijas. Covida dēļ pāris gadus akcija nenotika, un šogad rast iespēju to organizēt citā formātā. Ir dažādi notikumi pasaulē, kas varbūt radas grūtības, ierobežojums un sarežģīts moments, tāpēc arī ārvalsts kolēģis nevar pieeicināt tā, kā tas bija iepriekš. Un nolēmām mēs to forumu pamainīt līdz brīdim, kamēr viss pasaulē stabilizēsies. Jēkabpils novada pansionātā Jaunā muiža viesojās trīs traumatologi, kuri dienas laikā sniedza bezmaksas konsultācijas aptuveni 60 pansionāta iemītniekiem. Man mugura sāk kreisā pusē, tā jau veca vaina ir faktiski jau tur. Ko tāda liela, es sagaidu, ka man palīdzēs pasmērēt vajag. Kā vērtājiet, ka daktaris brauc apskatīt? Ļoti labi tas ir. Es saku, kur tad mēs te tiekam, kur aiziet. Ļoti labi, ka par mums kāds interesējās vēl. Ko jūs sagaidat no daktarīša, vai jums kāda konkrēta vaina? Jā, slimas kājas. Un šitā sāpa? Šitā ne. Ar kāju, roku un muguras sāpēm ikdienā mokās daudzi pansionāti iedzīvotāji. Traumatologi uzsver, ka vecāka gadagājuma cilvēkiem bieži vien vairs nevar novērst sāpju cēloni, bet var vismaz uzlabot pašsajūtu. Akcijas laikā daļai pacientu tika veiktas blokādes, jeb zemādas injekcijas, kas mazina sāpes. Iespēju robežās mēs varam uz kaut kādu mazu brītiņu ar blokādnēm viņus atsāpināt, pēc tam viņām vajadzētu turpināt, tiksim, to pēc kaut kādu laiku atkal šo blokādīti atkārtot, tad tā sāpe būtu mazāk, viņiem būtu vieglāk kustēties. Daļai pacientu tika izrakstīti medikamenti un norīkojumi uz rentgenu un citiem izmeklējumiem. Ikdienā pansionāta iemītniekiem arī ir pieejamas bezmaksas vizītes pie ārstiem, bet iestādei pašai jānogādā klienti uz ārstniecības iestādi, turklāt pacientiem nākas gaidīt garās rindās. Nereti ir 2-3 mēneši, reizēm ir arī, kad pieraksta tikai uz nākamo gadu. Tā kā šodien mēs tiešām priecājamies par to, ka daktari pie mums ir atbraukuši uz vietas. Labdarības akcija noritēja ar Jēkabpils novada pašvaldības un Jēkabpils reģionālās slimnīcas atbalstu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzutauguvas televīzija.